Esiet sveicināti TV 24 skatītājiem, mans vārds ir Elizabete Puča, un šis ir raidījums Rītdienas S. Tajā mēs runājam par Eiropas Savienībai un, protams, arī Latvijai nozīmīgiem jautājumiem dažādās nozarēs un arī par dažādiem tematiem. Šajā mēnesī mēs runāsim par digitālajiem risinājumiem uzņēmējdarbībā un to, vai tas atmaksājas. Šonedēļ pie manis studijā sabiedriskā un politiskā aktīviste, jurisprudences studente un Instagram blogera Patricija Annova Vilova. Sveika! Sveika, Elizabete. Nu, izstāsti, kas tad tavā izpratnē ir digitālās tehnoloģijas? Tu kā savas paaudzes pārstāve, kurā šīs digitālās lietas nav sveša lieta, un kāda ir to nozīme kopējās sabiedrības ikdienā? Manuprāt, šobrīd digitalizācija, tas varētu būt vārds, kuram mēs liekam vienādības zīme ar efektīvs. Mēs visu vēlamies padarīt, un mums ir arī beidzot tādas iespējas padarīt procesus efektīvus dažādās nozarēs. Un tiešām, jā, ar manu paudzi nāk cilvēki iekšā darba tirgu, nāk arī jaunas uzņēmējdarbības idejas, un viss sāk grozīties ap to, kā dažādi efektivizēt dažādas procesus, kā digitalizācija ieviest ļoti daudz dažādās jomās, un es uzskatu, ka diezgan veiksmīgi ar to arī darbojamies. Un kas ir tas tavs pēdējā laika atklājums, kur tu esi redzējis, kur šī digitalizācija ne tikai varbūt uzņēmējdarbībā, bet arī vispār sabiedrības ikdienā ieviešot, ka tas ir bijis tāds veiksmīgs risinājums? Nu, man jāsaka atkal no savas jomas, droši vien iepriekšējā raidījumā minēju par e-lietām, kas varbūt ir kļuvušas tādas nedaudz bēdīgs lavens, bet tomēr tādas ir, un tomēr arī valsts pārvaldē pie tā tiek strādāts arī tā pati e-veselība, kas varbūt arī nav tas labākais piemērs, bet šobrīd arī ar visiem Covid certifikātiem un visu Covid situāciju tas ir līdzis nedaudz pielāgoties ātrāk, nekā varbūt mums iepriekš šķita, ka mēs to varēsim visiem šiem te digitālajiem alternatīvām, kā mēs varam vest dažādus procesus, kā mēs varam tomēr neiet klātienē un nestāvēt tajās garajās rindās. Bet veiksmīgs piemērs, starp citu arī diezgan daudz valsts no mums mācās, ko es esmu lasījusi, ir tieši e-notārs, kā darbojās Latvijā. Ļoti, ļoti veiksmīgi, ļoti, ļoti viegli, ļoti laba komunikācija ir pieejama viņiem viņu mājaslapā, un tiešām visus pakalpojumus ir ērti un viegli saņemt. Pastāst nedaudz vairāk par šo e-notāru, jo ja par e-veselību un par pārējo e-lietām būtu kā vairāk vai mazāk skaidrs, kas, kā tad tas ir, kā tu vari notāru padarīt par e? Es domāju, ka, ja es sākšu stāstīt, tas izklausīsies daudz sarežģītāk nekā jebkuram šobrīd atverot savu telefonu, paskatoties e-notārā, fantastiskas infografikas. Man liekas, tas ir tik labs piemērs, kā darboties šajā nozarē, cik viegli ir tikt pie iesniegt šo iesniegumu, cik viegli ir tikt pie dažādiem pakalpojumiem, ko sniedz e-notārs un sazināties. Un tiešām redzēt, tad, kad tu redzi to efektivitāti, man liekas, tas vispār digitalizācija ir visā pamatā, jo vienalga, cik sarežģīts, cik dārgs vai nebijis ir tas rīks, ja cilvēks pēc tam ieraug to rezultātu, ka jā, ir vieglāk, jā, ir efektīvāk, tad uzreiz tas pieredumu maiņa mainās daudz straujāk un daudz labāk, un tas pierāda savu efektivitāti, uzreiz cilvēkam ir vēlme to izmantot savā ikdienā. Tu minēji, ka e-veselība un e-lietas ir tāds bēdīgs slavens šobrīd, bet nu, tomēr arī iet uz priekšu un attīstās. Kāpēc tavuprāt tas tā ir? Kas varbūt sākotnēji tā kļūda? Vai tas, ka tās ir nozares, kas ir pārstāvētas, ir pietiekami komplicētas, lai šos digitālos risinājumus ieviestu, vai vienkārši informācijas trūkums? Es domāju, ka gan informācijas, gan komunikācijas, gan arī tas, ka šīs nozares ir pietiekami sarežģītas. Tiešām, jā, tā tas ir. Un iespējams, ir bijusi tā vēlme lielāka nekā spēja kaut kādā brīdī. Un ir vēlme bijusi visu padarīt digitāli un vienkārši tāpēc, ka ķeksīšu pēc un mēs gribam būt moderni. Bet visi pamatā jau tomēr ir diezgan liels un skrupulos darbs, kā izstrādāt to sistēmu, lai viņa reāli darbotos, lai viņa nebūtu vienkārši mājaslapa, kas ir vizuāli smuka un foršas infografikas. Jā, tas ir nepieciešams, lai
nokomunicēt, bet ja jau nestrādā nekas, uz ko mēs klikšķinam, tad tam nav lielākas jēgas kā plakātam uz ielas. Un tad, ko mēs uz tām bildītēm tur varam vērot? Tieši tā. Kur tu esi novērojis, ka digitālas tehnoloģijas tiek izmantotas aizvien vairāk vēl bez šīm lietām, kuras jau tu tikko minēji, notārs, lietas, veselība, kur vēl tu esi saskārusies? Varbūt arī savā ikdienā, kur tev šis nodara? Jā, es domāju, ka šita digitalizācija īstenībā viņa ieiet bezmazāk katrā nozarē. Un arī manā darbā man bija liels gods strādāt birojā, kurā tiešām izmanto šos te risinājumus un dažādus digitālus rīkus ļoti plaši un ļoti veiksmīgi. Un jā, varbūt ir tāds aizspriedums, varbūt pat ne aizspriedums, ka ir ļoti grūti mainīt pieredumus. Nu, tā kā tiešām sāka, ka pat tādiem ikdienišķiem kaut kādiem paradumiem, lai viņiem mainītos, viņiem vajag pat mēnesi katram cilvēkam, ja viņš tā tiešām pieiet pie tā kārtīgi. Tad veselam uzņēmumam, nu, tad tie ir gadi, nu, lai viņš varētu ieieties ar tiem jaunajiem rīkiem. Un vienmēr ir tas, ka nu, es negribu, man bail, es labāk pa vecam, labāk divreiz izdarīšu tā pa vecam, tas būs labāk nekā tajā jaunajā sistēmā. Bet, ja cilvēkam parāda tiešām to, ko jūs iepriekš minēju, to, ka tas strādā, to, ka ir tiešām rezultāts, ka tas ir efektīvi un ka tā var darīt lietas un ka tas ir vieglāk, tad jā, tas rāda arī piemēru citiem uzņēmējiem. Un cik es esmu skatījusies raidījumus, tad Latvijas vadošie uzņēmumi tiešām efektīvi īsteno šo te digitalizāciju. Un arī, ja vēl no citām jomām skatoties, tad arī tas, ko es daru Instagramā, kā savu brīvā laika aktivitāti, tad arī tur viss šie te mārketinga pakalpojumi, vairāk vai mazāk, ļoti daudz, kas kļūst tieši digitāls. Tu jau sāki runāt par Instagram kā vienu no lietām, kas tev ir šī digitālā lieta ikdienā. Kā ir ar vispārējo tavu ikdienu? Cik liela loma ir digitālajām tehnoloģijām tavā ikdienā? Un kas ir tas, ko tu visbiežāk izmanto? Nu, sanāk tā, ka tiešām daudz laika sanāk, jā, man nākās to atzīt, tieši darbā pavadīt telefonā. Bet tas vairs nav tā, ka man ir vajadzīgs agrāk, pat man bija agrāk tā, ka man ir vajadzīgs viens dators, otrs dators, telefons un vēl kaut kur figurē planšeta. Tad, principā, tagad visi procesi ir tik ļoti gājuši uz priekšu, ka es visu var izdarīt no telefona. Kaut vai ieiet tajā pašā Latvijā LV, pievienot attiecīgos dokumentus, parakstīt visu ar e-parakstu. Un vienā brīdī es saprotu, ka, nu, tiešām, es visu laiku esmu telefonā, es pat strādājot, un tad ir tā, ka bieži vien saplūst tās dzīves kopā, kurā brīdī tu esi darbā, kurā brīdī tu it kā atpūties tajā telefonā un scrollo vienkārši Instagram feedu. Un kad tu atkal iedvesmojies un taisi kaut kādu saturu. Un bieži vien tas viss saplūst kopā un nākās konstatēt, ka ir bišķiņ pat traku un es nevaru iziet no tā ārā. Un tas ir varbūt tas negatīvais aspekts digitalizācijai, ka viņi ļoti ievelk tajā vienā ierīcē. No vienas puses, jā, ļoti ērti. Es jau no jebkuras vietas, kur man ir pieejams internets, varu gan strādāt, gan atpūsties, gan radīt saturu, gan izklaidēties. No otras puses, tas arī man ir licis daudz domāt par savu pašdisciplīnu. Cik ļoti es spēju nošķirt, ko es šobrīd daru un ko es darīšu vēlāk. Kas notiktu tajā brīdī, ja, piemēram, šis digitālās lietas sāktu tādu regresu un iet uz otru pusi? Un beigšu vienā dienā tavs darbs, ar ko tu esi darījis līdz šim ar digitāliem rīkiem, mainās un tev ir jāpielāgojās. Vai tas būtu uz šo doto brīdi iespējams? Es domāju, ka jā. Tas būtu iespējams, bet es uzskatu, ka visas darba vietas un visa cilvēku dzīve mainās līdz ar šo te digitalizācijas procesu. Un ja mēs izmantojam šos rīkus pareizi, tad nekam greizi noiet nevajadzētu. Problēma ir tad, ja mēs sākam šos rīkus izmantot nepareizi. Un daudz arī šobrīd saka, ka, piemēram, digitalizācija var atņemt darba vietas. Jā, tā ir. Bet digitalizācija vēl vairāk rāda darba vietas. Viņa vēl vairāk rāda daudz jaunus amatus, daudz jaunas iespējas, kur attīstīties, kur strādāt. Un es biju dzirdējis vien tādu teicienu, ka nespiediet saviem bērniem pateikt jau no bērna kājas, kurā profesijā viņi vēlās strādāt, jo iespējams tā profesija, kur viņi strādās, vēl nemaz nav izdomāta. Un visi šie digitālie risinājumi, viņi tik ļoti ātri ir pātrinājuši vispār
visus procesus pasaulē. Ka nav cilvēks spējīgs zināt to, kas notiks kaut vai pēc 5 vai 10 gadiem. Nu, arī pirms gadiem 20 gadus nevarēja zināt, ka mūsdienās viena no populārākajām profesijām būs influenceris. Tieši tā. Un ir jāsaprot tā joma, kurā tu vēlies augt, kurā tu vēlies izglītoties. Un pēc tam tas jau vairs nav svarīgi, kurā kanālā tu īsteno sevi. Vai tu to īsteno digitālā kanālā, vai tu to īsteno face to face, vai tu to īsteno kaut kādā citā, nezinu, rakstiskā, vizuālā, digitālā formātā. Nav noslēpums, ka daudzus darbus jau šobrīd var darīt arī tehnoloģijas cilvēku vietā, un to jau arī šobrīd dara, līdz ar to arī sarūk tā vajadzība pēc cilvēku rokām, bieži vien arī pēc cilvēku prāta. Bet kā to šķiet, kā ir izdevīgāk ieguldīt laiku un naudu tehnoloģijās vai tomēr cilvēku resursos? Es domāju, ka šīs lietas nav saraujamas. Jo vienmēr šie digitālie risinājumi un digitalizācija arī uzņēmumos, viņi nāk no uzņēmuma vadības, bet viņa tiek īstenota caur darbiniekiem, caur cilvēkiem, kas strādā šī uzņēmuma labā. Un ja viņi neizmanto šo te, ja viņi netic šai te jaunajam rīkam, tad vienalga, cik viņš dārgs, fantastisks un visādi citādi labs būtu šis te rīks, ja viņi neizmanto ikdienā un turpina nemaina darba ikdienu, nemaina to veidu, kā uzņēmums strādā, tad viss notiks pa vecam tikai dārgāk. Tā kā tam vairs nav jēgas. Es domāju, ka jā, ir jāiegulda digitalizācijā, jo savādāk viss aizies, priekšā šim te uzņēmumam vai vienalga cilvēkam. Jā, ir jāiegulda noteikti, bet tikpat daudz ir jāiegulda arī cilvēkos, lai viņi tiešām redzētu tam jēgu. Nu, kāds ir tavs novērojums pēdējā laikā, arī gan darbā, ko tu dari, saskaroties noteikti ar uzņēmumiem, ko uzņēmums šobrīd vairāk izvēlas, to cilvēku resursu vai tomēr lielākā daļa jau pamazām skatās arī to tehnoloģiju virzienā? Es domāju, ka man šķiet, ka pat vairāk gribot būt moderns un nepazaudēt, neiepalikt šobrīd tik ļoti strauji augošajam laikmetam, vairāk izvēlās ieguldīt digitalizācijā, bet atkal aizmirst par to, ka digitalizācija nav nekādas jēgas, ja viņi neizmanto. Un ja viss uzņēmumā turpina tiešām palikt pa vecam, tas ir vēl lielāk zaudējums. Tas tieši, kā jūs teicu, tikai dārgāk. Un to nevajadzētu aizmirst, ka tie cilvēki, tiem, kuriem ir tā ambīcija, lai uzņēmums veiksmīgi strādātu, lai viņš attīstītos, lai viņiem likt noticēt nevis to, ka viņus aizvieto ar kādu digitālu rīku, bet to, ka viņiem ļauj strādāt jau nākamajā līmenī. Un, manuprāt, tas ir tas galvenais, ka jā, ir jāiegulda digitalizācijā, bet ir tikpat daudz arī jāiegulda, lai šī digitalizācija reāli strādā. Jo kādam jau tas aparāts ir jādarbina arī pareizi. Kādi ir tavi novērojumi saistībā ar uzņēmējdarbību un šīm mūsdienu digitālajām tehnoloģijām? Kā tās savstarpēji vien otrā var palīdzēt tieši pašā sākumā uzņēmumam un vadīšanas procesā? Nu, es domāju, ka tur jau gan vadīšanas procesā, gan reāla funkcija īstenošanā, gan arī visos procesos ir kaut kāda daļa digitālo risinājumu, ko mēs varam izmantot. Un tas, kas ir pašā sākumā, manuprāt, nu, tas ir tas mārketings, ko mēs varam īstenot ļoti, ļoti strauji dažādos sociālajos tīklos, liekot reklāmas, kas nav jāiet un jālīmē plakāti pa ielām. Bet mēs varam gudri nomērķēt savu mērķa auditoriju, mēs varam gudri pateikt, kurš tad ir mūsu tas potenciālais klients, un viņam liks attiecīgi konkrētā laikā, konkrētā vietā šī te reklāma, kas nav slikti, ja? Cilvēks spēja arī kritiski izvērtēt to, kas viņam tiek kāds saturs piedāvāt sociālos tīklos, tā ir reklāma. Un tas ir ļoti, ļoti plašs tāds kanāls, caur kur varētu īstenot savas marketinga aktivitātes, un tas ir svarīgi uzņēmumam jebkurā stadijā. Un pēc tam jau, jā, visi šie te, kaut vai pats primitīvākais, kas ir chatboti, kas atbild vienkārši uz tādiem ātriem, viegliem jautājumiem, es nevaru atrast kaut ko mājaslapā. Es nezinu, kā izdarīt šito. Vai man ir jāraksta ēpas, vai es to varu izdarīt mājaslapā.
Vispār jāatzīst, ka diezgan veiksmīgi arī valsts iestādēm, tiem, kuriem ir tagad ieviests savi chatboti, visiem ir nosaukts vārdā, tur Maija, Paija un Oskars, un visi strādā ļoti, ļoti labi, un es pati esmu izmantojusi. Pat darbā un arī studiju vajadzībām esmu skatījusies, kur var atrast tiesniegumu, vai man ir jāraksta tur vai kurā sadaļā. Viņš man uzreiz pasaka, uz kurien man ir jāiet, kur man ir jāklikšķina, kas tālāk jādara, viss ļoti vienkārši. Nu šis ir tas brīdis, kurā cilvēku tā kā nedaudz uzņēmums nobīta dzīvu cilvēku malā. Bet kāpēc? Jo viņam tomēr ir tagad robots priekšā. Jā, bet viņš pirms tam darīja robotu darbu. Es domāju, ka to darbu arī ir jādara, to, kas ir robotu darbs. Tam cilvēks nav domāts. Cilvēkam ir tomēr inteliģence, cilvēkam ir empātija. Viņam ir spēja darīt daudz augstākā kvalitātē savus darbu uzdevumus. Es domāju, ka šī procesa robotizācija, ja mēs arī digitalizāciju, robotizāciju, viņa atņems to vienveidīgo to darbu, jā, bet viņa ļaus augt. Līdz es domāju arī ar finansiālo kaut kādu atalgojumu par to darbu. Viņa ļaus augt tā darba kvalitātē, kur cilvēks var sniegt, kur vairs robots nevar sniegt. Un attiecīgi tāds darbs jau ir daudz labāk atalgots. Tāds darbs jau arī prasa daudz lielāku kapacitāti no smadzenēm un spēju vispār darboties. Un jā, es domāju, ka tas ir vienkārši nedaudz savādāk, un tās ir līmenis uz augšu. Kas tavuprāt ir tās galvenās vai lielākās varbūt kļūdas, kuras tu esi novērojis pēdējā laikā, ko uzņēmumi izdara, ieviešot šo digitalizāciju, kaut kādu tehnoloģiju jauninājumu? Kas ir tas, ar ko bieži vien pārspīlē? Pārspīlē ar to, ka grib rādīt, cik ļoti mēs esam iegādājušies iespējams kādu jaunu rīku. Kaut gan es ar to saskārušies neesmu. Es saku, man tiešām ir vislabākā pieredze šajā jautājumā bijusi, bet ko esmu dzirdējis, ir tas, ka tiešām nenokontrolē, kā angliski sauc to feedbacku vai atgriezinisko saiti. Vai tavs darbinieks tiešām to izmanto, vai viņš izmanto tikai tāpēc, lai gribētu izskatīties moderns un līdzi laikmetam ejošs, un vai viņš tic tām rīkam, un vai viņš to var pasniegt arī klientam un reāli ikdienā izmantot? Un vai ir ieguldīts pietiekoši tajos pašos cilvēku resursos, jo, kā jūs minējuši, es iet roku rokā. Un ja darbinieks neizmanto, darbinieks netic un arī nesniedz nekādu, viņam nav tāda regulāra pārbauda, tas feedbacks gan ar savu darba devēju, gan arī pēc tam no klientiem, kāda ir bijusi šī atgriezeniskā saita, tad tam visam tiešām nav jēgas. Kā tu domā, vai ir kādi uzņēmumi un vai uzņēmējdarbības virzieni, kuros varbūt pēc digitalizācijas un tehnoloģijām var iztikt, kur to pat neprasās un kur pat gribētos, lai to saglabā tādu autentisku? Iespējams. Jā, iespējams. Es domāju, ka ir arī cilvēki, kuri iestājās pozā un kuri nevēlās. Un jā, tā arī ir diezgan liela problēma. Es pieļauju, ka ar visiem šeit digitālajiem risinājumiem iespējams kādi seniori vispār nevēlās nekādas smart ID savā telefonā. Viņi vēlās iet uz to banku un stāvēt no rīta rindā, tāpēc ka viņi tā ir paraduši. Pieredumus mainīt ir grūti, kā mēs? Pieredumus mainīt ir grūti, tomēr neatkarīgi no tā grūti vai viegli, bet paaudzes mainās. Un jā, šobrīd ir cilvēki, kas tā uzskata par pareizi un viņiem var palīdzēt skaidrojot ļoti viņiem saprotamā veidā, bet arī jārēķinās ar to, ka viņi tomēr paliks pie savas taisnības. Un kamēr tādi cilvēki ir, tie ir mūsu cilvēki, ar kuriem mums ir jāprot strādāt jebkurā gadījumā. Vai tas ir savā ziņā mīts, ka tikai jaunā paudze ir tie, kuri saprot šo, kāpēc ir šī digitalizācija vajadzība? Vai to es novēros arī tomēr no vecāku gadu gājumu cilvēkiem, kuri ar lielāko prieku šīs lietas pieņem, dara? Nu, piemēram, zinu savu omi, kur viss rēķins maksā planšetē. Ja? Tieši tā pati pieredze. Tieši tā pati pieredze. Arī mani vecvecāki ir ļoti, ļoti saprot visu, kā bankā viss darbojās, kā var televīzijas rēķins apmaksāt, kā var nomainīt savu programmu televīzijā, ko skatīties un atkal citu abonumentu tur izvēlēties. Viss notiek un tā, ka vecāka gadgājuma cilvēku vai seniori neprastu vai nepieņemtu,
Nu, tās ir pilnīgi muļķības. Nu, tā nav. Vai uzņēmumu gadījumā nav par šo aizmirsuši? Kāda ir tavs sajūta par šo, vērojot viņu digitālo attīstību? Vai viņi domā tikai par jauno paaudzi, kā viņus piesaistīt ar šiem digitālajiem rīkiem? Vai viņi tomēr nedaudz arī saprot, ka ne jau tikai jaunā paaudze ir tie lietotāji potenciālie? Nu, redz, arī grūti ir tā vispārināt. Katrs uzņēmums jau tomēr ir ļoti, ļoti individuāls, un es varu tikai stāstīt par to savu pieredzi. Un, man svarīgi vienmēr, strādājot uzņēmumā, ir bijis tas, ka man nav bail pajautāt. Un neatkarīgi no tā, cik man ir gadi, un ja es nesaprotu, kā es varu kaut ko izdarīt, vai man liekas, ka man viss ir ieklamējies, un viss ir izdzēsies, un viss ir galīgi garām, ka man nav bail, un ka man ir vispār iespēja pajautāt to palīdzību. Un ka man vienmēr pasniegs to palīdzīgo roku, man pastāstīs neatkarīgi no tā, cik muļķīgi, un man liekas dažreiz, ka es izsaucu to palīdzību, sataisu trobeli pa visu viroju, un gribēs pēc tam aiztaisīt acis un domāju, nu tik blonds jautājums. Pat ja tā dažreiz gadās, tad man nekad tā neliek justies. Un man liekas, tas ir tik svarīgi, ka ja mēs ieguldam šajā digitalizācijā, nu tāpat cilvēks ir visa pamatā. Un tāpat darbinieks ir visa pamatā un ir jābūt šai te saiknē, lai viņam nav bail, lai viņš to izmanto. Uzņēmumam ir svarīgi nopelnīt. Tas nav nekāds noslēpums. Protams. Arī ar digitālo risinājumu ieviešanu un izmantošanu. Kā tev šķiet, vai tajā brīdī, kad šos digitālos risinājumus mēģina pielāgot un ieviest, vai uzņēmuma peļņa pieaug vai samazinās? Es domāju, kā jau es minēju, ja nav tas process turpinās būt viss pa vecam, tad viss pieaug, izmaksas pieaug, viss kļūst neefektīvi un dārgi. Un iespējams, ja ir šī te nepareizā digitalizācijas ieviešana uzņēmumā, rodās tā barjera pēc tam. Nē, mēs mēģinājam, nesanāca, mēs neko negribam dzirdēt, mēs turpinam tirgot savu preci savā tirdziņā, viss. Bet tajā brīdī, kad es starp citu arī pazīstu uzņēmējus, kuriem tā ir bijis, un kuri ir negribējuši dzirdēt neko par nekādiem internetu veikaliem un neko tādu. Bet tad, kad viņi to ir pārkāpuši pāri, pamēģinājuši vēlreiz, un paši mēģinājuši iepirkties, paši mēģinājuši to savu pakalpojumu izmantot, jautājuši un cīnījušies un nepadavušies pie pirmajām grūtībām, viņiem tas pēc tam ir aizlidojis tādā kosmosā, ka viņiem bez maz vai pašiem nekas nav jādara. Tikai jāapstrādā pasūtījums un jāatbild jauki uz vēstulītēm. Un paliek tikai tāds, skaists pasniegšanas veids. Pareizs viss ir ļoti efektīvi nokārtots, sakārtots un viss notiek. Šobrīd cilvēki sēž mājās, ko viņi dara? Loģiski, viņi grib kaut ko jaunu, smuku, kaut kā sevi iepriecināt. Un ko tu darīt savā uzņēmumā? Tagad tu vari nedaudz pafantazēt par šo. Vai tu vispirms domātu, kur dabūtu līdzekļus, lai šos digitālus risinājumus ieviestu? Jau no sākotnēja gala. Vai tomēr ieguldīt sākumā cilvēku resursos un tikai pēc tam domātu par šīm tehnoloģijām un to ieviešanu? Nu, jāskatās, kas man būtu pa uzņēmumu, bet es domāju, ka es pilnīgi noteikti tas, ko man vajadzētu pirmo, man vajadzētu laiku. Tas būtu tas lielākais resurss, kas no manis prasīts būtu, bet tad, kad es būtu izdomājis visu konceptu, es domāju, ka es pilnīgi noteikti balstītu savu uzņēmumu digitālos risinājumos. Tā, lai man nāktos, lai es izdarītu to melno grūto darbu, lai es sameklētu uz to starta procesu izstrādātājus, kas man palīdz sakārtot internetu veikalu, mājaslapu, visu imidžu, visu pārējo, to, kur man palīdz sakārtot kanālus, to es izdarītu no sākuma. Tas būtu smags darbs. Tas būtu, es domāju, ļoti, ļoti grūti tajā pirmajā posmā, jā, tie ir lieli ieguldījumi. Bet pēc tam es zinu, ka tas var aiziet tādā pašritenī, ka es varu tikai turēt to kursu. Un es domāju, ka es noteikti, ja būtu jauns uzņēmums, es ieguldītos digitalizācijā, lai viss process būtu ātrs un efektīvs. Pēc tam, jā. Principā šīs lietas jau savā galā beigās arī nevar izslēgt vienu no otru. Jā, jā. Nevaram aizmirst gan par cilvēkiem, gan par arī šīm digitālajām lietām. Paldies tev, Patrīcija, ka atnāci un izstāstīji savus pārdomus par digitālajiem risinājumiem uzņēmējdarbībā un to, vai tas atmaksājas. Un paldies arī skatītājiem. Viss labi!